Sveiks, mans mazais draugs! Šodien lasīsim grāmatu Īkstīte, kuru ir sarakstījis Hans Kristians Andersens. Reiz dzīvoja kāda sieva, kurai nebija bērnu. Viņa ļoti vēlējās mazu bērniņu, bet nezināja, kur tādu dabūt. Tad viņa aizgāja pie vecas burves un sacīja: Es tā ilgojos pēc maza bērniņa. Maksāšu tev, cik tu prasīsi, tikai pasaki man, kur tādu var dabūt. To es tev pateikšu par 12 sudraba dālderiem, burve atbildēja. Te tev būs mieža grauds, tas nav no tiem miežiem, kuri aug tīrumā un kurus pieber vistām. Ieliec to puķu podā, tad pēc laiciņa pieredzēsi brīnumu. Paldies, paldies, sieva tencināja un iedeva burvei 12 sudraba dālderus. Tad viņa steigšus devās uz mājām un iestādīja graudu puķu podā. Necik ilgi nebija jāgaida, kad tur izauga skaista puķe. Tā izskatījās pēc tulpes, bet zieda lapas bija cieši sakļautas. Cik jauka puķe, sieva noteica un noskūpstīja sār dzelteno pumpuru. Tas pēkšņi atsprāga vaļā un patiešām izskatījās pēc tulpes zieda. Bet tam vidū sēdēja maza meitene, sīciņa un smalciņa, tikko pusīkšķa garumā, tāpēc audžumāte nosauca viņu par Īkstīti. Īkstītei rīkoja guļvietu glītā nolakotā valrieksta čaulā. Tanī ieklāja zilus, vijolīšu ziedus, bet par segu noderēja sārta rozes ziedlapiņa. Nakti Īkstīte gulēja gultiņā, bet dienu rotaļājās uz galda. Audžumāte tur bija nolikusi šķīvi ar ūdeni un visapkārt tam puķes. Šķīvja vidū peldēja tulpes ziedlapa. Uz tās Īkstīte sēdēja un airējās ar 2 baltiem zirga astriem. Tas patiešām izskatījās skaisti. Arī dziedāt viņa prata un dziedāja ļoti jauki un piemīlīgi. Tādu dziedāšanu vēl neviens savā mūžā nebija dzirdējis. Reiz, kad viņa nakti gulēja skaistajā gultiņā, pa saplīsušo loga rūti ierāpās vecs krupis. Viņš bija tik neglīts, liels un slapšs un uzlēca taisni uz galda, kur Īkstīte gulēja zem sārtās rožlapiņas. Tā būtu tīri laba sieva manam dēlam, krupis noteica un paņēma valrieksta čaulu ar Īkstīti un izlēca atpakaļ dārzā. Gar dārzu tecēja plata upe ar puravainiem zemiem krastiem. Te dumbrājā mājoja krupis ar savu dēlu. Vai, cik tas bija nejauks un pretīgs, taisni tāds pats kā viņa tēvs. Turklāt pavisam stulbs. Viss, ko viņš pateica, ieraudzījis, skaisto meitenīti valrieksta čaulā bija kvēka, kvēka, brak, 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 brak. Nerunā tik skaļi, ka uzmodināsi viņu, vecais krupis aizrādīja. Viņa var no mums vēl aizbēgt, jo ir tik skaista, kā gulbja dūnas. Uzliksim viņu upē uz ūdensrozes lapas. Viņai tā būs tikpat kā sala. Tāda viņa mums neaizbēgs, kamēr mēs dumbrājās saposīsim goda istabu, kur jūs abi varēsiet dzīvot. Upē auga daudz ūdensrožu ar lapām platām zaļām, kuras šķita peldam ūdenī. Pati prāvākā atradās vis tālāk no krasta. Krupis piepeldēja pie tās un uzlika tur Īkstīti ar visu gultiņu. Nabaga meitenīte pamodās āgri, jo viņai bija vēsi. Ieraudzījusi, kur atrodas, viņa sāka rūkti raudāt, jo visapkārt lapai bija dziļš ūdens, krastu viņa nevarēja sasniegt. Tikmēr vecais krupis dumbrājā pušķoja goda istabu ar meldriem un ūdensrožu pumpuriem, jo gribēja, lai tā patiktu skaistajai vedekliņai. Tad viņi abi ar neglīto dēlu aizpeldēja pie Īkstītes, lai aiznestu viņas gultiņu uz goda istabu. Krupis dziļi palocījās un teica: Tas ir mans dēls, viņš būs tavs vīrs, tur dumbrājā jums būs lepna dzīve. Viņa paņēma glīto gultiņu
un aizpeldēja, bet īkstīte palika viena uz zaļās lapas un raudāja, jo ne par ko negribēja dzīvot pie vecā pretīgā krupja un precēt viņa riebīgo dēlu. Zivtiņas, kuras rotaļājās ūdenī, bija redzējušas krupi un dzirdējušas viņa vārdus. Viņas izbāza galviņas ārā, lai palūkotos uz īkstīti. Viņām kļuva žēl piemīlīgās meitenītes, ka tai būs jādzīvo dumbrājā pie neglītajiem krupjiem. Zivtiņas salasījās pie zaļās lapas, pārgrauza kātu, un lapa ar īkstīti aizpeldēja leju pa straumi, tālu, kur krupis to vairs nevarēja panākt. Īkstīte peldēja garām daudzām pilsētām un birstalām. Pūtniņi koku zaros ieraudzījuši viņu dziedāja. Kas par mīļu meitenīti, lai viņai labi klājas. Lapa peldēja aizvien tālāk, tas bija garš ceļojums. Balts tauriņš laidelējās apkārt un beidzot nolaidās uz lapas, jo viņam patika īkstīte. Viņa jutās laimīga, jo no krupjiem vairs nebija jābaidās, un brauciens bija tik skaists. Saule apspīdēja ūdeni, tas laistījās tīrā zeltā un sudrabā. Īkstīte atraisīja jostu, piesēja vienu galu pie lapas, otru tauriņam ap vidu, un lapa traucās uz priekšu kā īsts burukuģis. Īkstīte stāvēja uz lapas un priekšā gavilēja. Te atlaidās liela ozola vabole. Viņa paķēra īkstīti un uzlidoja kokā ar savu laupījumu, bet zaļā lapa peldēja vien tālāk, un tauriņš tai līdzi, jo viņš bija piesiets un netika vaļā. Ak, kā nobijās nabaga īkstīte, kad vabole viņu sagrāba. Turklāt viņai sāpēja sirds par tauriņu, kurš nomirs badā piesiets pie lapas. Bet vabolei gar to nebija daļas. Viņu nosēdināja īkstīti uz ozola lapas, deva padzerties saldu puķu sulu un sacīja, ka īkstīte esot gluži glīta, kaut arī viņai nesot mazākās līdzības ar ozola vabolēm. Vēlāk ieradās viesos citas vaboles, kas mājoja kokā. Ieraudzījušas īkstīti, vaboļu meitas raustīja taustekļus un brīnījās. Viņai tikai 2 kājas? Cik tas ir nožēlojami, viena teica. Un taustekļu viņai nemaz nav, piebilda otra. Viņa arī viducī tik tieva kā cilvēki. Vē, cik tas ir riebīgi, iesaucās trešā un pārējās viņai piekrita. Un īkstīte taču bija tik skaista. Tā domāja arī vabole, kas viņu bija nolaupījusi. Bet, kad visas citas atzina īkstīti par neglītu, tad arī viņa beidzot noticēja. Viņa negribēja īkstīti paturēt, nonesa lejā no koka un nosēdināja uz gaļbiksīša zieda. Tur meitenīte sēdēja un raudāja, un kā lai neraud, ja viņa ir tik neglīta, ka pat ozola vaboles negrib viņu paturēt savā sabiedrībā. Nebija neviena, kas pateiktu, ka viņa ir tik daiļa, tik smalka un glezna, kā visskaistākās rozes ziedlapiņa. Visu vasaru nabaga īkstīte pavadīja biezajā mežā. Viņa nopina no smilgām gultiņu un pakār zem prāvas daģa lapas. Tā viņa bija pasargāta no vēja un lietus. Viņa pārtika no ziedu medus un rasas lāsēm, kas ik rītu sakrājās uz lapām. Tā pagāja vasara un rudens, bet tad pienāca ziema, bargā, augstā ziema. Putni, kas tik līksmi bija dziedājuši, aizlaidās projām. Lielā daģa lapa, zem kuras īkstīte mājoja, sačokurojās un pierāvās pie dzeltenā savītušā kāta. Īkstīte briesmīgi sala, drēbes viņai bija noplīsušas, pati niecīga un sīka. Viņa zināja, ka nosals, nekas cits nebija gaidāms. Sāka snikt. Un ik sniega pārsla, kas viņu trāpīja, bija viņai tas pats, kas mums vesela lielkšķere sniega, jo mēs esam lieli, bet viņa tikai pusīkšķa garumā. Viņa ietinās savītušajā lapā, bet tā neko vis nesildīja un īkstīte drebēja aiz augstuma. Meža malā pletās liels tīrums, labība sen jau bija novākta, tikai kailie sausie rugāji rēgojās uz sasalušās zemes.
Īkstītei rugāja šķita liels mešs, kad viņa drebinādamās salā pūlējās tikt tiem cauri. Tā viņa nonāca pie lauku Peles namdurvīm. Pelei rūgājos bija mazs nabiņš, un viņa tur dzīvoja gluži omulīgi. Istaba bija silta, virtuve ērta un pieliekamais pilns ar graudiem. Nabaga Īkstīte nostājās uz sliekšņa kā ubadzīte un lūdza mazu gabaliņu mieža graudu, jo veselas 2 dienas nebija nekumosiņu nobaudījusi. Nabaga bērns, teica lauku Pele, jo bija patiešām lādzīga un labsirdīga vecīte. Nāc manā siltajā istabā, es tevi pamielošu. Pelei Īkstīte iepatikās, un viņa sacīja, ja vēlies, vari palikt visu ziemu pie manis, tev tikai jātur mana istaba tīra un spodra, un jāstāsta man pasakas, jo tās es labprāt klausos. Īkstīte darīja visu, ko Pele lika, un viņai nu klājās gluži labi. Mums drīz būs ciemiņš, Pele kādu dienu ieminējās. Mans kaimiņš mēdz mani apciemot reizi nedēļā. Viņš dzīvo vēl labāk par mani, viņam ir lielas istabas, īstas zāles un lepns melns samta kažoks. Ja tu viņu dabūtu par vīru, tad gan tev nekā netrūktu. Tiesa, viņš slikti redz, bet tas nekas. Kad viņš ieraudīsies, tev jāstāsta visjaukākās pasakas, kādas vien zini. Īkstītei šis kaimiņš gan nemaz nerūpēja, jo tas bija kurmis. Viņš patiešām drīz ieradās, ģērbies melnā samta kažokā. Pele nevarēja vien beigt stāstīt, cik viņš gudrs un augsts mācīts, cik plaši viņa pagrabi un pieliekamie. Gudrs jau viņš bija un mācījies arī savu tiesu, bet sauli un puķis nevarēja ciest un runāja par tām tikai sliktu, lai gan neviena zieda nebija lāgā redzējis. Īkstītei vajadzēja dziedāt, un viņa nodziedāja 2 dziesmiņas, lido, lido kukainītu un pa pļāvu staigāta svētelis. Kurmis gan nekā nesaprata, bet iemīlējās Īkstītei viņas skaistās balss dēļ. Tomēr neko vistulīņ neteica, jo bija ļoti apdomīgs un prātīgs. Viņš nesen bija izracis jaunu eju, no savas mājas līdz Peles mājai un atļāva Pelei ar Īkstīti pa šo eju pastaigāties, cik bieži vien viņas gribot. Tikai viņš piebilda, lai viņas nesabīstoties no beigtā putna, kas guļot ejā. Jā, tas esot vesels putns ar visu knābi un spalvām, laikam ziemai uznākot nosalis un taisni tur aprakts, kur kurmis taisījis savu eju. Viņš tūlīt gribēja abām to parādīt, paņēma mutē gabalu spraula, jo tas tumsā spīd, un ieveda viņas garajā ejā. Kad viņas pienāca pie beigtā putna, kurmis paslēja plato degunu uz augšu un attaisīja lūku, ko bija ierīkojis griestos. Ejā iespīdēja dienas gaisma, un Īkstīte ieraudzīja beigtu bezdelīgu, kura bija slaidos spārnus cieši piekļāvus pie sāniem, bet galvu un kājas ieslēpusi spalvās. Nabaga putns droši vien nobeidzies aiz augstuma un bada. Īkstītei putniņa kļuva nu ļoti žēl, bet kurmis pagrūda bezdelīgu ar savu līko kāju un teicu, nu viņa vairs nečiepstēs, tāds putns ir gan nožēlojams. Laime, ka mani bērni būs kurmi, nevis šādi spārnainie ērmi, kuriem ir tikai kvik, kvik un ziemā jābirst badā. Jūs runājat kā prātīgs vīrs, un es varu jums tikai piekrist, Pele atbildēja. Es arī uzskatu viņus par gaisa grābšļiem, un tomēr arī mūsu vidū gadās vēl tādi, kas domā, ka vidžināšana un laidelēšanās esot kaut kas smalks. Īkstīte neteica ne vārda, bet gan abi runāja, pagāja tālāk, viņa noliecās, atglauda spalvas un noskūpstīja putnu, aizvērtās acis. Tikmēr kurmis aizstāja lūku un tam pavadīja dāmas atpakaļ uz mājām. Nakti Īkstīte nevarēja iemigt, viņa uzcēlās un nopina no sausiem zāļu stiebriem lielu segu. Tad viņa paņēma vīkšņi, mīkstu dūnu, kuras Pele bija savākusi. Klusi aizgāja pie putna,
apklāja viņu ar dūnām un apsedza ar zāļu segu. Dusi saldi, mīļais putniņ, viņa noteica. Dusi saldi, un paldies par tavām dziesmām, kad koki zaļoja un saule spīdēja pie debesīm silti, jo silti. Viņa nolieca galvu pie putna krūtīm, bet tad dzirdēja, ka tā nīs kaut kas sit. Tā bija putna sirds, viņš nebija miris, tikai sastindzis, un reizē ar siltumu atgriezās viņa dzīvība. Bezdelīgas rudeni lido uz siltajām zemēm. Ja kāda aizkavējas, to pārsteidz sals. Tā sastingusi nokrīt zemē un atrod saltajā sniegā savu kapu. Īkstīte trīcēja aiz uztraukuma un nezināja, ko iesākt. Putns bija pārāk liels tādam mazam radījumam kā viņai. Aiznest viņa to nevarēja. Viņa tikai sasedza putnu siltāk ar dūnām un uzklāja tam uz galvas piparmētru lapu, kas pašai noderēja par segu. Otrā naktī viņa atkal atlavinājās pie putna. Nu jau tas bija atdzīvojies, tikai gaužām vārgs. Viņš uz īsu mirkli pavēra acis un paskatījās uz īkstīti, kur stāvēja pie viņa ar spīdošu spraula kripatiņu rociņā, jo cita gaismekļa viņai nebija. Paldies, tev, mīļais bērns, bezdelīga īzdevese. Esmu jau atsalusi, drīz man atgriezīsies spēki, un es izlidošu no šejienes gaišajā siltajā saulītē. Ak, nē, meitene atteica, ārā ir augsts, tur snieg un salst, paliec vien siltajā gultā, es tevi kopšu. Un viņa atnesa putnam ūdeni uz puķu lapas, viņš padzērās un pastāstīja, ka ievainojis spārnu uz ērkšķu zara un neticis līdzi draugiem, kuri aizlidojuši uz siltajām zemēm. Kā viņš te nokļūst, to viņš nemaz neatcerējās. Bezdelīga te palika visu ziemu, īkstīte kopa viņu un iemīlēja arvien vairāk. Bet kurmis un lauku pele par to neko nedabūja. Un labi vien bija, jo viņi putnus nevarēja ne acu galā ieredzēt. Bet, kad saules stari pavasarī atkausēja zemi, bezdelīga teica īkstītei ar dievas, un meitene attaisīja lūku griestos. Saule silti iespīdēja iekšā, un bezdelīga vaicāja īkstītei, vai tā negribot doties viņai līdzi. Viņa taču varot uzsēsties bezdelīgai uz muguras, un tad viņas abas aizlidot uz zaļo mežu. Bet īkstīte zināja, ka ar tādu slepenu aizbēgšanu apbēdinās veco labo peli, un atteicās. Nu tad ar dievas, paliec sveika, mīļo meitenīte, bezdelīga sacīja, un ar līksmu kvik, kvik izlidoja ārā, bet īkstīte nolūkojās pakaļ ar asarām acīs, jo bija iemīlējusi bezdelīgu. Vasara īkstītei bija bēdīga, jo viņai nemaz neizdevās pasildīties spožajā saulītē. Ap peles namiņu bija atkal sasēta labība, tā auga augumā, un īkstīte tanī jutās kā biezā tumšā mežā, jo viņa taču bija tik sīciņa. Šovakar tev jāpieloka pūrs, jo kurmis lūdz tavu roku, pele viņai sacīja. Kas tā par laimi tādam nabaga bērnam? Nu man jāsagādā gan vilna, gan lini, jo tev vajag ir drēbesi, veļu. Kurmjam namā tev jāaiziet ar pilnu pūra lādi. Īkstītei nu bija jāķers pie vārpstas, un pēle vēl nolīga 4 zirnekļus, kas dienu un nakti vērpa un auda. Ik vakaru viņas apmeklēja kurmis un nerima vien gausties, cik nepatīkams. Gada laiks esot tāda vasara. Šī nečiešamā saule sildot tik karsti, ka zeme sakalsusi kā akmens. Līdz ko pienākst rudens, tā varēšot svinēt kāzas. Īkstīte par to gan nepriecājās, jo garlaicīgais kurmis viņai nemaz nebija paprātam. Ik rītu, ik vakaru. Viņa izlavījās ārā pa durvīm, un kad viņš pašķīra labības stiebrus, tā, ka varēja redzēt zilās debesis, viņa domāja, cik tur ārā viss gaišs un jauks, un ilgojās pēc mīļās bezdelīgas. Tomēr tā nerādījās visu vasaru. Pienāca rudens, un īkstītes pūrs bija pielocīts ar kaudzi. Pēc mēneša tev būs kāzas, pele viņai sacīja, bet īkstīte apraudājās un teica, ka negribot precēt apnikcīgo veco kurmi. Muļķa tāda,
Pele uzbārās. Nesāc tiepties, citādi es tevi iekotīšu ar savu garo balto zobu. Kas vēl nebūs jādzird? Tukšinieci iedomājusies pelt tādu brašu vīru, pat karalienēm nav tik skaista samta kažoka. Un kur tad visi tie labumi, kas viņam ir virtuvē un pagrabā? Tev jau prātiņš par īsu, lai saprastu, kāda laime tev uzsmaidījusi. Tātad kāzas bija durvju priekšā. Kurmis jau bija ieradies pēc īkstītes. Viņai nu vajadzēja dzīvot dziļi apakš zemes un nekad neredzēt mīļo saulīti, jo kurmis to necieta. Nabaga bērns bija tik nelaimīgs. Paliec sveika, spožā saule, viņa sacīja, izstiepusi rociņus un paspērusi dažus soļus tālāk no Peles namdurvīm, jo labība bija nopļauta un tīrumā slējās tikai dzeltenie rugāji. Paliec sveika, viņa atkārtoja un apskāva kādu puķīti, kura vēl ziedēja sarkaniem ziediem. Kvik, kvik! Atskanēja viņai virs galvas. Viņa paskatījās augšup. Tā bija bezdelīga, kas lidoja pāri. Bezdelīga ļoti nopriecājās īkstīti ieraugot, un meitenīte izstāstīja viņai savas bēdas. Tuvojas augstā ziema, bezdelīgi sacīja, un es dodos uz siltajām zemēm. Vai negribi lidot līdzi? Tu vari sēdēt man uz muguras. Piesienies pie manis ar savu jostu un lidosim tālu projām. No vecā kurmja un viņa tumšādas mājokļa. Lidosim pāri kalniem uz turieni, kur valda mūžīgā vasara un zied pasakaini skaistas. Tu izglābi manu dzīvību, mīļo īkstīti, kad es sasalusi gulēju tumšajā alā, un es gribu tagad tev palīdzēt. Jā, dosimies projām, īkstīte iesaucās. Viņa uzsēdās bezdelīgai uz muguras un uzlika kājiņas uz izplastajiem spārniem un piesēja jostu pie kādas stipras spalvas. Bezdelīgi pacēlās augstu gaisā virs mežiem un ezeriem, lidoja pāri sniegotiem kalniem, kur gaiss bija tik augsts, ka īkstītais sala, bet viņa noslēpās putna siltajās spalvās un atstāja tikai galviņu laukā, lai redzētu tās vietas, kurām laidās pāri. Tā viņas nonāca siltajās zemēs. Saule mirdzēja daudz spožāk, debesis bija 2 kārt tik augstas. No žogiem nokarājās zili un zaļi, vīnogu ķekari. Koku zaros spīdēja dzelteni citroni un sārteni apelsīni, gaiss smaržoja pēc mirtēm un piparmētrām. Pa ceļu skraidīja bērni, rotaļādamies ar lieliem raibiem tauriņiem. Bet bezdelīgi lidoja vēl tālāk, un tur bija vēl skaistāk. Zilas jūras krastā zem kupliem zaļiem kopiem slējās mirdzoši balta marmora pils, celtas senos laikos. Vīnstīgas vijās ap slaidajiem pīlāriem. Visgarām zem jumta bija daudz bezdelīgu līgzdu. Vienā no tām bija mājoklis mūsu bezdelīgai. Te es dzīvošu, bezdelīga teica. Un tu vari palikt pie manis, bet ja gribi izvēlēties par mājvietu kādu skaistu puķi, tad es tevi tur nolikšu. Te ir pasakaini skaisti, īkstīte izsaucās un plaukšķināja rociņas. Zemē gulēja liels balts marmora stabs, kas krītot bija salūzis 3 gabalos. Starp tiem auga lielas puķes ar krāšņiem baltiem ziediem. Bezdelīgi nolaidās lejā un nosēdināja īkstīti uz baltās ziedlapas. Bet kā viņa izbrīnījās, kad puķis ziedā ieraudzīja mazu cilvēciņu, baltu, ar vizošu kā no stikla. Galvā viņam bija zelta kronis un pie pleciem spīdoši spārni. Viņš bija īkstītes augumā, tas bija ziedu princis. Katrā ziedā sēdēja mazi cilvēciņi, bet šīs bija visu valdnieks. Cik viņš skaists, īkstīti iečukstēja bezdelīgai. Mazais princis gan nobijās no bezdelīgas, jo tā viņam šķita milzīga, taču īkstīti ieraudzījis kļuva ļoti priecīgs, tik daiļu meitenīti viņš savu mūžu nebija redzējis. Viņš uzlika savu zelta kroni īkstītei galvā un apvaicājās, kā viņu saucot. Tad viņš jautāja, vai īkstīte negribot kļūt par viņu sievu un visu puķu karalieni. Jā, tas nebija viskrupja dēls vai kurmis samta kažokā. Īkstīte atbildēja jā, un tad no visām pusēm nāca apsveicēji, tik sīki un glīti, kā prieks redzēt, un nesa līga vai kāzu dāvanas. Labākā bija kādas mušas lielie baltie spārni. Tos piestiprināja īkstītei pie pleciem, un nu viņa varēja lidot no zieda uz ziedu.
kas tas bija par prieku. Un bezdelīga sēdēja augšā ligzdā un dziedāja viņiem kāzu dziesmas. Cik labi vien prāta, lai gan klusībā skuma, jo bija cerējusi nekad nešķirties no īkstītes. Tev nevajag saukties par īkstīti, princis viņai teica. Tas ir tik neglīts vārds, un tu esi tik skaista. Mēs tevi sauksim par Maiju. Paliec sveika, sacīja mūsu mazgā bezdelīga, un aizloja tālu uz dzimteni. Tur viņa bija līgzdiņa virs loga, aiz kura dzīvoja vīrs, kas raksta pasakas. Tam viņa dziedāja savu kvik, kvik, un tad viņš to pasaku uzrakstīja. Paldies, mans mazais draugs, ka izlasīji kopā ar mani šo pasaku īkstīte. Tiekamies nākamās pasakās.